Uz liesmojuma pārtikas un veterinārais dienests fiksēja Matīšu pagasta zemnieku saimniecībā lelles. Tieši cūku audzēšana arī bija šo zemnieku galvenais iztikas avots. Taču pēc fiksētās cūku mēra infekcijas būs jālikvidē visas 527 cūkas, lai nepieļautu tālāku slimības izplatīšanos. Šogad Latvijā šis ir pirmais Āfrikas cūku mēra uzliesmojums mājas cūku novietnē. Pašlaik norit slimības apkarošanas un ierobežošanas darbi, kā arī epidemioloģiskā izmeklēšana, pārtikas un veterinārais dienests sāk gatavoties dzīvnieku nonāvēšanai. Nu, mums ir jāizvēlās, jebkurā gadījumā pēc iespējas humānāks šis veids. Un tad mēs arī šobrīd esam jau sagatavojušies. Jau ir arī sagatavots, redzat, mums ir arī šī te CO2 gāze. Vakardien izziņojāt, šodien jau atvesti tie CO2 baloni, tas viss process notiek ātri, tas ir pirmais arī, kas jāizdara vienkārši, tad jāatbrīvojas no cūkām. Jo tas arī samazina šo te tālākās izplatīšanās risku un arī kaut kāda daļa no šiem te dzīvniekiem ir slima. Lai gan visi apstākļi līdz galam vēl nav noskaidroti, ir zināms, ka mailopu inficēšanās notikusi caur savvaļā dzīvojošajām meža cūkām. Ar to var saskarties mežos, laukos un pļavās, un pēc tam visbiežāk cilvēks slimību ievazā kūtī. Nu, šī slimība ir tāda, ka šim te dzīvniekam jānonāk, kā mēs sakam, tiešāk kontaktā ar vīrusu, un tātad viņš burtiski jāpēd. Šī nav tāda piliena infekcija, tātad šim te vīrusam viņš fiziski jāienes iekšā. Tātad vai nu to izdara ar barību, vai to ar tehniku, vai pēc tam kaut kā ar zābakiem ienes, ar apaviem, ar apģērbu, ar inventāru. Pāršus saimnieks uz vietas šodien sastapt neizdodas. Viņi ar medijiem runāt nevēloties. Latvijas cūku audzētāju asociācijas valdes locekle Dzintra Leinieci skaidro, lai gan cūku mēra skartie zemnieki saņem valsts kompensāciju, tā nenoseks visus izdevumus. Jau pēc likumdošanas ir noteikts, ka tas nedrīkst būt vairāk 80% no tirgus gaļas tirgus vērtības, tātad jūs jau paši saprotat, ka tas nenosedz un nav jau tikai dzīvnieku likvidēšana, ir arī vispārējais, tur ir principā visa naudas plūsma, visi projekti, kas ir, tā ir milzīga traģēdija katrai konkrētai saimniecībai. Leiniece atzīmē, ka šāda 500 cūku ferma Latvijas standartiem skaitās kā vidēja izmēra. Pērn Āfrikas cūku mēris skāra kopskaitā 8 Latvijas saimniecības, taču inficēto cūku skaits bija salīdzinoši neliels, nedaudz virs 250. Taču ir bijuši arī gadi, kad inficēto mājas cūku skaits sasniedzis arī teju 20 tūkstošus. Krišs Kērs, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.